Latviešu fotomākslinieka Māra Maskalāna Nagļu ciema ļaudis atceļojuši arī uz Madonas novadpētniecības un mākslas muzeju. Personāla izstādes Nagļi LV 4631 atklāšanas reizē uz klātesošajiem noraudzījās 60 dažādu acu pāru, dzīves stāstu un gadagājumu naglēnieši. Daļa no visiem, ko fotogrāfs dokumentējis un iemūžinājis gadu garumā, taču katrs apmeklētājs izstādē ieraudzīs tieši savējo, vistuvāko. Tas, ko es pilnīgi noteikti esmu gribējis nodot, ir šo cilvēku. Patiesumu, viņu nesamākslotību, viņu sirsnību un arī tādu viņu unikalitāti. Jo es tiešām starp saviem paziņām, kas pārsvarā dzīvo kaut kur pilsētās, nepazīstu nevienu, kurš būtu kaut daļai līdzīgi šiem atvērtajiem un sirsnīgajiem cilvēkiem. Ikvienā vietā nagļu ļaudis uz skatītāju noraugās atšķirīgi. Tie it kā saplūst ar zāli, bet tajāpat laikā paliek neatkarīgi, patiesi savā būtībā un nesamāksloti. Šīs fotogrāfijas nav kā tu apskaties un viss, jā, viņas var skatīties vēlreiz un vēlreiz. Jā. Un arī nu, katru reizi šīs te kombinācijas, jā, kas... Kurš personāžs, kuram ir blakus, saliekās savādāk. Tas ir atkarīgs no telpas, kaut kādām sajūtām, jo tā ir tāda ekspozīcija, viņa nevar būt tāda burtiski izdomāta, jā, tas ir tāds intuitīvs darbs un līdz ar to. Nu, veidojās kaut kas jauns. Fotografējot, Māris Maskalāns ir saudzis ar saviem personāžiem, sadraudzējies iegūst sastarpēju uzticēšanos. Un katram fotografijā iemūžinātajam Māris ir uzdāvinājis kopā radīto portretu, par ko saņemtās atsauksmes ir nozīmīgākas par kritiķu izteiktajām. Bija, piemēram, interesanti pie baznīcas vērot, ka beidzās dievkalpojums, visi cilvēki nāk ārā. Un es kādam iedodu šo fotogrāfiju, un tad ir tā, ka viss bars riņķītam cilvēkam, un tad sačukstēšanās, vēl skaties Marija kāda, cik viņai smuka bildi, redzēju to lielo bildi Marija uzdāvināju, tiešām ir bildi, un tad bija man tas mirklis, lai es ķertu tos cilvēkus, kuri tā kā iepriekš atteicās, viņi redzēja, ka reāli ir fotogrāfija, ka tā fotogrāfija ir pietiekoši laba. Un es tādā veidā tiku pie jaunajiem kadriem un jaunām bildēm. Uz jautājumu, kas mazajā Latgales ciemā tik īpašs, Māris Maskalāns atbild pilnīgi nekas. Tādi ciemi ir viscaur Latvijā, Zemgalē, Kurzemē un Vidzemē, bet netveramajā sajūtu līmenī katram ir savi nagļi ar tikai tai vietai raksturīgajiem ļaudīm un auru. Izstāde Madonā aplūkojama līdz 23. martam.